Jēkabpils pilsētas pašvaldības finanšu komiteja konceptuāli atbalstījusi patapinājuma līguma slēgšanu ar valsts uzņēmumu reģistru par pašvaldībai piedrošā īpašuma nedzīvojamās telpas izmantošanu Brīvības ielā 157 Jēkabpilī. Līgumā paredzētais darbības termiņš ir 5 gadi. Jau iepriekš ziņots, ka ekonomiski sarežģītajos apstākļos Latvijā ir samazinātas vairāku valsts iestāžu reģionālās nodaļas. Līdzīgā situācijā nokļuva Latvijas Republikas uzņēmumu reģistru Jēkabpils nodaļa, taču pret to iebilda gan Jēkabpils pilsētas, gan apkārtējo novadu pašvaldības. Nolūkā turpināt iedzīvotājiem nodrošināt pieejamus uzņēmumu reģistra sniegtos pakalpojumus, Jēkabpils pilsētas pašvaldība piedāvāja savā īpašumā esošās telpas Brīvības ielā 157 Jēkabpilī. Uzņēmumu reģistrs apņemas veikt ikmēneša maksājumus par komunālajiem pakalpojumiem un elektroenerģijas patēriņu, taču ierobežoto finanšu resursu dēļ lūdz pašvaldību veikt minēto telpu remontu, kas tuvākajā laikā arī tiks darīts. Plānots, ka Latvijas Republikas uzņēmumu reģistra Jēkabpils nodaļa jaunajās biroja telpās uzsāks darbu no šā gada 1. Februāra.